vienas puses Makrons saka, ka NATO ir brain dead, jā, tā iestājusies smadzeņu nāve. Te Makrons saka, ka mums ir vajadzīga jauna stratēģija attiecībās ar Krieviju, un tad vēl, nu, tad tagad viņš uzņemsies līderību Eiropas aizsardzībā. Un tāpēc, lai arī viņam ir tās ambīcijas uzņemties šādu lomu, viņam nav pārāk daudz to klausītāju, jā. Esiet sveicināti raidījumā Brīvības bulvārs. Putins negrib tikai Ukrainu, viņš vēlas iegūt visu Eiropu, jo diktatūras nevar paciest, ka viņiem kaimiņu valstīs atrodas demokrātija. Bet diktatūras nevar ilgstoši izdzīvot saimnieciski, tādēļ tām vajag uzvaru. Tā šonadēļ raksta Frankfurter Allgemeine Zeitung savā komentārā. Jo tagad Putina provokācijas liek Rietumu savienības trūkumiem atklāties, un parādās jautājums, cik tālu ASV un Eiropieši ies, piemēram, lai aizstāvētu Baltijas valstis, un par tādām ne NATO valstīm kā Ukraina nemaz nerunājot. Tā pagājušajā nedēļā rakstīja Der Spiegel. Latvijas ārlietu ministrs Edgars Sienkēvičs Latvijas televīzijā pašreiz notiekošo apzīmēja kā nervu karu, bet Latvijas komentētājs Mārs Zanders Satori raksta, ka trešais pasaules karš ir sācies. Jautājums ir, ko un kādā veidā var darīt Latvijā, noraudzīties, nogaidīt, kā notiekošais skars politisko lēmumu pieņēmējs un kā visu Latvijas sabiedrību. To, ka drošība un tās izpratnes ir daudz plašāks jēdziens un ka tā risināšana nav tikai aizsardzības ministrijas uzdevums, bet ietver daudz kompleksāku jautājumu loku. Nole arī runā Latvijas universitātē izdotais pētījums Latvijas iedzīvotāju subjektīvā drošības uztvere ietekme uz drošības politikas veidošanu, kura vadītāja šī krājuma sastādītāja bija arī viena autorēm, Žaneta Ozoliņa, ir mana sarunas biedrene studijā. Sveiki! Labdien! Žaneta, man šķiet jau kādus 30 gadus pēti šo drošības jautājumu, un šobrīd ir šie nu šie reāli apdraudējuma situācija, vismaz tādā verbālā līmenī ļoti konkrēta. Ukrainā ir noticis arī šis kiberuzbrukums. Baltijas valstīm izteikta prasība, Krievijas prasība, lai te neatrastos NATO karavīri, kas pēc būtības izklausās pēc tad, kā aicinājumu izstāties no NATO. Tu esi darbojusies nu, dažādās domnīcās, kuras parasti nu, modelē tās situācijas, kas notiks. Un šobrīd it kā neviens īsti neņemās nu, prognozēt, kas īsti notiks, bet kas ir tie, nu, tās tavas versijas kā, vai scenārija, kas varētu nu, tuvākajā laikā attīstīties īstermiņā, ilgtermiņā? Es noteikti arī pievienojos tiem, kuri atbild, ka ir ļoti grūti prognozēt, bet pasakot šo pirmo teikumu, mēģina tomēr kaut kādas prognozes sveikt, kaut vai tādēļ, ka šīs prognozes palīdz veicināt analīzi. Bet es varbūt gribu mazliet to filmu patīt atpakaļ, un paldies, ka tu pieminēji tos 30 gadus, jo es kopā ar Atte Lējiņu un Dainu Blējeri, Aivaru Strangu 90. Gada sākumā veicu pirmos pētījumus par drošību, un toreiz tās mūsu prognozes par Krieviju, ka Krievija ļoti būtiski nemainās, ka ir naivi cerēt, ka Krievija kļūs par pilnībā demokrātisku valsti. Parasti mūsu rietumu kaimiņos raisīja neizpratne, un mēs tikām nosaukti par paranoiķiem, par to, ka mums ir jāārstē nervi un ka Krievija tomēr ir nostājusies uz tādas tradicionālās rietumu vērtību takas. Un raugi, kā ir paiet 30 gadi, un jāsaka, ka mēs toreiz bijām nevis paranoiski, bet jāteic pat diezgan maigi salīdzinājumā par to, kādas darbības veids Krievija kaut vai ar savu karaspēku un bruņojumu un karavīru izvietošanu pie Ukrainas robežas. Klausoties to, ko Putins saka publiskajā telpā. Tā kā faktiski, nu, savā ziņā mēs esam atgriezušies pie tās pašas situācijas, kas bija 90. Gada sākumā, augstākā ar beigas jaunas ēras sākums, un tāpēc tagad tie, kas saka par šo trešo pasaules karu, viņi, zināmā mērā, viņi atspoguļo to situāciju, kas notiek tad, kad kāda valsts brūk un kur meklē savu identitāti, un viņi nesaprot, kur viņi atrodās. Un savā ziņā šī valsts ir
Krievija, bet jāteic, ka šīs pārmaiņas notiek ne tikai Krievijā, viņas notiek arī Ķīnā, un tas visu to situāciju padara krietni vienu sarežģītāku. Tā valsts, kur šobrīd brūk, ir Krievija, un kā mēs... Viņa brūk savās impēriskajās ambīcijās, jo būtu pārāk naivi uzskatīt, ka viņa brūk ekonomiski, ka viņa brūk sociāli, tas būtu diezgan naivi, ja, jo kā pierāda notikumu arī pēc 14. Gada, Krievija ir ļoti izturēt spējīga vai noturīga, lietojot šo moderno jēdzienu, ko angliski apzīmē kā resilience, ja? Un mēs visu laiku runājam, ka Eiropa ir jābūt izturēt spējīgai, NATO jābūt izturēt spējīgam, bet Krievija pēc 14. Gada ir pierādījusi, ka viņi to var izdarīt. Bet tās impēriskās ambīcijas, kas jo īpaši Putinam ir, viņas nav pilnībā realizējušās. Ja, jo Baltijas valsts ir prom, tā saucamie Eiropas trojas zirgi, kas tikai un vienīgi apkalpos Krieviju, izrādās neapkalpo, jo sankcijas tiek turpinātas, ja, Ungārija, Itālija, Slovākija īstajos brīžos tomēr balso kopā ar Eiropu, ja, Ukraina slīd no rokām ārā, raugi, kas Kazahstānā notiek, un tā impērija, viņi tā kā pat tādiem diedziņiem mirst, un tas savukārt nedod mieru Putinam, ja viņš nevar naktī mierīgi gulēt, jo viņam savukārt tas savs politiskais kapitāls ir jāveido. Un viņš savu politisko kapitālu sākot jau no 99. Gada jaungada vecgada nakts ir būvējis, kā uz to, ka Padomu Savienības sabrukums ir bijusi lielākā kļūda un ir jāatgriežās pie spēcīgas, ietekmīgas, viņš nelietoja sākotnēji šo impēriskās, ja, bet kā globālās līderes lomas. Tā revanša politika, nu, līdzīgi kā mēdz uzskatīt, ka tas otrais pasaules karš bija pirmā pasaules kara turpinājums. Jā, tieši tā. Un tas šobrīd izpaužās, nu, visā savā krāšņumā. Un es domāju, ka Putins arī dziļa sirdī, protams, atkal tas ir pieņēmums, ja, domāju, diezgan arī pārdzīvo to, ka tās valstis, kuras viņš prognozē, varētu būt caurkritušas vai izgāzušās valstis, kā piemēram, viņš cerēja to par Moldovu, Gruziju, Ukrainu, viņš tā lēnām, bet pašpārliecināti čubinās Eiropas sistēmu virzienā. Ja? Protams, Moldova nav paudusi savu vēlmi iestāties Eiropas Savienībā, bet viņa īsteno tas, ko mēs saucam par europeizācijas procesu. Ja? Ja mēs raugamies uz Gruziju, uz Ukrainu, tad šīs divas valstis ļoti strauji iet Eiropas un transatlantiskās kopienas virzienā. Un faktiski tas sašaurina Putina ietekmes sfēru un sašaurina viņa šīs te impēriskās ambīcijas. Un ja, piemēram, tādu kā Moldova var norīt, jo tā ir maza, ietekmes spēks ļoti neliels, nav tik skaidri izteikta šī Eiropas Savienības un NATO ambīcija, tad Ukraina tā ir ļoti liela sāpe, ja? Jo, nu, kā Putins pats saka, nu, tie ir savējie, ja, eta naši, vai ne? Un kā tad tas var būt, ka visu laiku ir bijusi iespēja manipulēt ar Ukrainu, ja, un viņu pakļaut savām interesēm, un te pēkšņi nē, ja, un konflikts ilgst jau no 14. Gada, Krīma okupēta, finanses, ekonomika Ukrainā ir brukus neskaitāmas reizes, bet dzīvot spējīgi, ja? Un turpina savu šo neatlaidīgo gaitu Eiropas un NATO virzienā. Un, protams, ka, nu, tā sāpe ir liela. Klausījos Medūzas portālā radio raidījumu viņu grāmatu bazārs, kur krievu kino kritiķis Antons Doļins apsprieda, kādēļ Krievijā pēdējos gados nav attīstījies spiegu filmu žanrs, ka pēc būtības 17 pavasara mirkļi ar Štirlicu ir viena no spilgtākām un pēdējām versijām, un tā viņa versija bija, ka, nu, ka īsti nav skaidrs ierēdnieks, ar ko cīnīties krievu auditorijai domātajās filmās, jo pēc augstā kara rietuma bija Krievijas partners, un krievu skatītājiem viņi, prāt, pietika ar aktieri Danielu Kreigu, jo viņi tādā veidā paši sev to Kreigu nedaudz identificēja Jamesa Bonda lomā ar Putinu, kurš arī ir izbijis spieks. Ko tavuprāt īsti nozīmē, nu, Krievijai būvēt rietumus, tai skaitā Baltijas valstis, nu, šo ienaidnieku tā proc iedzīvināt to pašu augstā kara retoriku, cik lielā mērā tas strādā? Tas strādā diezgan labi,
jo faktiski šī ienaidnieka tēla veidošana viņa jau nekad nav apstājusies. Viens no maniem pētniecības virzieniem ir saistīts kā reiz ar Krievijas izklaides žanru, ar humora lietojumu un sākot no kāda 2015. Gada es regulāri sekoju gan izklaides raidījumiem, gan seriāliem, jāsaka, vajadzīgi labu nervu, lai to dažu brīdi izturētu, bet kā pētījuma objekts ļoti interesants. Un tev, Ginti, pilnīgi taisnība, ja? Tur par ienaidniekiem principā šajā izklaides žanrā netiek runāts. Ja? Tur tiek runāts par spēcīgajiem tēliem. Un tie spēcīgie tēli pēdējo vismaz 7-8 gadu laikā, ja mēs skatāmies īpaši uz tādu vēsturisko izklaides, nosacīt izklaides žanru, tad tur vienmēr ir sliktie policisti, miliči, tur ir sliktie partijas nomenklatūras cilvēki, bet situācija parasti atrasina kāds, kas atnāk no Čekas, ja? Vai no Valsts drošības komitejas. Viņam ir resursi, spēks, vērtības, lai uzliktu to pareizo punktu zīja. Un tas ienaidnieka tēls tā īpaši netiek kultivēts. Ja? Bet, ja mēs kaut vai atceramies to pašu izcilo ASV diplomātu Keiganu, kurš savulaik ir arī dzīvojis Rīgā. Un viņš savā slavenajā rakstā X, tā kā telegramma X, ļoti precīzi ziņo par to, kāda ir Krievijas ārpolitikas būtība. Un Krievijas ārpolitikas būtība ir kā reiz šī ārējā tēla konstruēšana, kura atvairīšanai, novēršanai, atturēšanai ir jāstiprina iekšējā politiskā vara, kurai ir nepieciešama saliedēta sabiedrība. Un tas arī izskaidro to, kāpēc Putins tik ļoti šobrīd arī kultivē ienaidnieku NATO, ASV, Ukrainu, Baltijas valstis, jo tas sociālais atbalsts viņam vairs nav tik liels, kāds tas bija 10 gadus atpakaļ. Ja? Tomēr gan Navaļnī gadījums ir apšaubījis viņa radītās sistēmas spēju un varenību. Tāpat mēs varam ņemt vēl un vēl dažādas situācijas, kaut vai nemierus Krievijā pēc pēdējām Putina, nevis prezidenta vēlēšanām. Ja? Un šis sabiedrības jautājums viņam neliek mieru. Kāpēc, piemēram, Krievija atsaucās Kazahstānas aicinājumam ievest tā saucamos mieru uzturētājus, ja? Kazahstānā? Tā bija mazā ādrā uzvara. Jā, bet tas netika darīts Kirgistānas gadījumā, kad Kirgistāna arī to prasīja nemieru laikā. Un tas skaidrojums ir tāds, ka 10 gadus atpakaļ tā sabiedrība bija diezgan konsolidēta Putina. Savukārt šobrīd viņam ir šaubas, un tāpēc viņš nevar atļauties kaut ko tādu, kas notiek Kazahstānā, arī Krievijā. Tāpēc ir tā ātrā uzvara, ātri situācija atrisina, arī piemēram, mēs pirms raidījuma runājām par lingvistiskām lietām, visu laiku Krievijas televīzijā tika lietots jēdziens teroristi, tagad nemiernieki, ja, nav vairs teroristi. Nemiernieki, mums nevajag nemierniekus, ja mēs nemierniekus savaldām. Kara teorētiķis Klauzevits savulaik rakstīja, ka karš nav nekas cits kā tas politikas turpinājums, bet tikai ar citiem līdzekļiem. Kādā ziņā šī situācija nav nekas jauns, jo tu jau minēji šo te Krīmas aneksiju 2014. Gadā ir pagājuši 8 gadi. Kad iznāca Edvarda Lukas grāmata par jaunu augsto karu. Un viņš, starp citu, bija pirmais tas, kas kā reiz, bija jaunais augstais karš, bet principā, tas formulējums jau vilka uz to trešo pasaules karu. Ja? Bet, lai neradītu, varbūt pārpratumus, tiešām būtu vērts, kad vēl nedaudz pieminēt to, kā mūsu dienās tiek traktēts pats jēdziens karš, jo Klauzevits gadījumā bija skaidrs, ir skaidrs ienaidnieks, ja? ir skaidrs tas, kurš ir apdraudēts, ir armija, ir komandu struktūra, ir valsts līderis, kas dod komandu veikt vienu vai otru darbību.
Šodien jau par karu mēs vairs nedomājam tādās klasiskās terminoloģijās, kur ir skaidri novilktas valstu robežas, armiju darbības robežas, kur skaidri ir redzami 4 vai 5 bruņoto spēku flangi vai vienības, pareizāk sakot, gaisa, zeme, ūdens, ja, izlūkošana. Šodien tā situācija ir kļuvusi ļoti tāda izplūdus, un starp citu, Klauzevits arī runādos par tiem, kas var uzvarēt karā, viņš arī saka, ka uzvar tas, ja, kuru neredz, un kurš to ienaidnieku vēro no malas. Vai ne? Un kaut kas līdzīgs arī šodien notiek šajā kara laukā, ja, vai bieži vien angļu valodā to sauc par teātri, ja, kara teātri, un tas kara teātris šobrīd ir bez robežām, bez ļoti tādām strikti noteiktām darbības funkcijām, uzdevumiem, jo tu jau īsti nezini, ko nākamajā brīdī sagaidīt. Un tas, kas notika Gruzijā 8. Gadā, savā ziņā jau bija tas hibrīda kara, nu tāds diezgan skaļš pieteikums, bet viņš gan neizdevās, jo tādēļ, ka Krievijai pretīm stāvēja ļoti skaļais, ļoti brašais Sakašvili, kuram tajā brīdī tās emocijas un viņa tas psiholoģiskais, tā psiholoģiskā konstrukcija ļoti labi nostrādāja viņam par labu, sacēla lielu troksni, visu padarīja publisku, visu starptautisko, es esmu paskaties Merkele un Sarkozī brauc. Viņš šajā te hibrīda karā uzvarēja. Un tādēļ arī faktiski tas karš bija salīdzinoši šīs, mēs runājam par šīm 7-8 dienām. Un tos ar citu Krievi ne jau uzreiz, bet pēc kāda laika arī atzina, ka tas bija Grasma doktrīnas, nu tāds pirmais eksperiments, pamēģināt, kā tas strādā, viņi mācījās no savām kļūdām, un, protams, skaļi to nepaužot, glīti izmēģināja 2014. Gadā Ukrainā. Kur? Tas attiecīgi nostrādāja. Un faktiski Ukraina savā ziņā ir tas teātris, kuru mēs visi kā kritiķi, kā vērotāji analizējam, lai saprastu, cik tālu un ko var izdarīt, un kā varbūt būtu jābūvē savas drošības stratēģijas, lai kaut ko tādu neatkārtot. Bet nu, tās mācības, protams, ir ļoti sāpīgas, un nu, tā ieskriešanās un gatavošanās iespējamam hibrīdu uzbrukumam notiek samērā, nu, es negribētu teikt, ka lēni, bet nepietiekami ātri, raugoties uz to, kā savukārt savu spējas attīst Krieviju. Tu, protams, neesi politiķi, tāpēc nu, atsaukties uz to, ko tu esi teikusi pirms 6 gadiem, varbūt nav īsti arī relevanti, bet es atradu tādu citātu kādā no intervijām, kur tu biji teikusi, ka Eiropa vienmēr ir paļāvusies uz ASV līderību starptautiskajā arēnā, un pašā Eiropas starptautiskā līmenī tādi starptautiski līmeņi spēlētāji nav izauguši, un tagad ir arī pēc 6 gadiem mums nav arī Merkeles kā Vācijas līderis, un kā tad ir šobrīd ar šo Eiropas līderību nu, šajā situācijā, kā tu redzi? Nu jā, bet var jau droši uz šo citātu atsaukties, jo principā viņš ir spēkā. Un viņš ir spēkā arī tādā ziņā, ka tajā brīdī, kad ASV par prezidentu kļuva Trumps, tas bija tāds nu, politiskās atklāsmes brīdis, kad kā tad tā mūsu ilggadējais sabiedrotais ASV, kurš mums bija izsniedzis drošības un aizsardzības brīvbiļeti, pēkšņi ir izkāps no vilciena, un kas tad tagad to vilcienu vairs vada? Kā rezultātā Eiropas Savienībā Trumpa gados beidzot parādījās šī atklāsme par to, ka mēs neinvestējam pietiekami savā aizsardzībā. Kā eiropieši mēs nepietiekami domājam par bruņotajiem spēkiem to reformu un tā tālāk. Es neattīstīšu visu to virknējumu stāstu, bet fakts ir kā tāds, ka Eiropas Savienībā tajā brīdī notika ļoti daudz būtiski gan politiski procesi, gan politiski lēmumi, ja, kur
Eiropa sāk apzināties, ka viņai kaut kas ir jāsāk darīt. Bet, kas attiecās uz šo politisko līderību, tad jā, tik tiešām šīs politiskās līderības nav, jo īpaši aizsardzības jomā, jo arī Merkel, ja Merkel bija Eiropas līdere, kas attiecās uz ekonomiku, uz fiskāliem jautājumiem, uz sociālo jomu, arī uz starptautisko jomu, tad aizsardzības politika viņas retorikā praktiski neeksistēja, ja? Un īpaši zinot to, ka viņa jau nu, tā kā aizejošā kanclere, tad arī nu, viņa īpaši neiesaistījās šajās diskusijās. Bet tas, kas šobrīd dara bažīgus daudzus eiropiešus, un es pieņemu arī Baltijas valsts un Poliju, ir tas, ka šo lomu grib spēlēt kā aizsardzības, Eiropas aizsardzības idejas tālāks virzītājs ir Makrons. Un tas, protams, rada diezgan liels no tādus jautājums, ka tā kā tā no vienas puses Makrons saka, ka NATO ir brain dead, jā, tā iestājusies smadzeņu nāve, te Makrons saka, ka mums ir vajadzīga jauna stratēja attiecībās ar Krieviju, un tad vēl, nu, tad tagad viņš uzņemsies līderību Eiropas aizsardzībā. Un tāpēc, lai arī viņam ir tās ambīcijas uzņemties šādu lomu, viņam nav pārāk daudz to klausītāju, ja? Un tāpēc arī valstis vērojot, ko tad galu galā var izdarīt, nu, Latvija, Lietuva un Igaunija un Polija, ja tik tiešām, nu, poker spēlētājs pēkšņi, ja, izvelk lielo vinnestu un nolem nospēlēt, ja, to spēli riskanti, tad Eiropas Savienība principā neko daudz nevar darīt, ja, jo projām tad NATO ir, nu, tas spēlētājs, kurš mums ir daudz svarīgāks. Tā kā es varētu teikt tā, ka zināms progress ir sasniegts aizsardzības politikā Eiropas līmenī, bet viņš nav pietiekams, lai valstis justos pasargātas no iespēju ārēju uzbrukumu. New York Times šonadēļ Maskavas biroja žurnālists nu, izvirs tādu hipotēzi, kas, ka nav arī nu, skaita līdz galam rīcība, kāda būtu nu, NATO rīcība, sabiedroto rīcība, jo uz spēles būtu likta Baltija, un arvien biežāk parādās nu, šis jautājums pēdējā laikā par šo piekto pantu. Vai tas tiktu darbināts, un ja tas netiktu darbināts, kādas tad būtu sekas pašam NATO? Nu jā, es jau varu, protams, tikai spekulēt par šo jautājumu, jo vesela virkne atbilžu noteikti ir atrodamas slepenajos dokumentos, kurus pilnīgi normālu apsvērumu dēļ neviens arī neliks galdā. Bet ir vairāki apsvērumi, kas tomēr liek nu, justies vismaz stabili, ja ne pilnībā droši, ir tas, ka neviena no NATO dalībvalstīm nav apšaubījusi piekto pantu. Tātad neviena valsts nav pateikusi, ka, nu, ziniet, viss ir labi ar to NATO, bet piektā panta gadījumā, nu, mēs tomēr nē. Piemēram, Lisabonas līgumā, kas savukārt nosaka Eiropas Savienības darbību, tur tas formulējums ir tāds, ka valsts var, piemēram, arī nepiedalīties ārēju uzbrukumu atvairīšanā, ja kāda Eiropas Savienības valstī šāds uzbrukums tiek veikts. Tātad piektais paragrāfs darbojās. Ja? Otra iepriecinošā ziņa ir tā, ka NATO kopš 2014. Gada katru pusgadu pieņem lēmumus, gan politiskus, gan arī militārus, lai stiprinātu NATO austrumu flanga aizsargāt spēju. Nu, tas attiecās uz mums. Tāpat arī NATO ir diezgan skaļi pateicis jau vairāk kārt, ka ir šie aizsardzības plāni. Tās bažas, kāpēc viņas pastāv, ja, viņas nepastāv tāpēc, ka nu, mēs sakam neuzbruks. Bet problēmas ir kā reiz tajā apstāklī, ka Krievijas iespējamais uzbrukums
viņš nebūtu Klauzevics garā, ja? Bet viņš būtu nu, tik tiešām jau šo jauno kara darbības formu veidā, tas, ko mēs saucam arī par hibrīdu karu, kur tikt izmantotas militārās tehnoloģijas modernās, ja? Tas pats mākslīgais intelekts, tur var tikt pielietotas kaut kādas inovācijas, tur varētu tikt izmantotas arī nu, šīs te dezinformācijas vai informācija operācijas, psiholoģiskās operācijas, nemieru izraisīšana un tā tālāk. Ja? Tātad šis ir tas nu, lielais nezināmais, ka tu nezini īsti kā, ja uzbrukums būs, kādā veidā viņš izpaudīsies, kā viņš izskatīsies. Kāds tad būtu tas mūsu liktenis salīdzinoši nu, tajā ģeopolitiskajā telpā šobrīd? Es domāju, mēs būtu tāda kā Moldova. Mēs būtu Moldovas situācijā. Kas nozīmētu? Ekonomiski vāja, iekšēju politisku konfliktu plosīta, ļoti izdevīga Krievijai, lai šī varētu ar tranzītu, ar ostām, lai uzpirktu politisko eliti un turētu Latviju iesaldētu tieši šādā stāvoklī. Kāda ir tā situācija, cik šobrīd nu, Latvija ir sagatavota šādiem te, nu, ģeopolitiskiem vai militāriem izaicinājumiem nu, šāda te, nu, cita veida kara situācijā? Ne, es varētu teikt tā, ka situācija noteikti ir labāka nekā viņa bija 2014. Gadā, tad, kad hibrīdu uzbrukums tika veikts pret Ukrainu. Noteikti ir labāka. Noteikti ir pieaugusi cilvēku izpratne par to, ka šāds hibrīdu uzbrukums varētu būt. Nu, arvien mazāk ir to cilvēku, kas saka, nē, nē, nu nekas nenotiks. Ja, tā apziņa ir. Un starp citu arī krieviski runājošo vidū, īpaši jauniešu vidū. Ja, tā izpratne par to pašu informācijas kāru kiberdraudiem ir samērā laba. Tā kā noteikti tā situācija ir labāka. Bet tā problēma slēpjas tajā faktā, ka Latvijas iedzīvotāji ir sadalīti divās grupās. Viena grupa ir tā, kas dzīvo Rīgā, un otra dzīvo nu, tur, kaut kur. Es atvainojos par tādu jā, izteicienu. Un tie, kas dzīvo Rīgā, domā, ka nu, viss kārtībā, jā. Mums pie mums notiek mācības, ja, pie mums slimnīcas ir sagatavotas, ja, pie mums policijas zina, kā rīkoties, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas zina, ko darīt. Bet ir vēl tāda otra, manuprāt, diezgan signalizējoša sarkano lampiņu degoša tendence, ir tā, ka vēl līdz šim pietiekami nav iesaistīts pašvaldības šīs te x stundas risināšanā. Tas bija viens no pētījuma soļiem, es lasīju, ka jā. Pašvaldību darbinieki kā drošības radītāji un labas pārvaldības nodrošinātāji ir informēts par kopienā pastāvošajām bažām. Jā, jā, tieši tā. Tas bija viens no uzdevumiem, un mēs secinājām, ka tā situācija varbūt ļoti dažāda. Respektīvi, mēs sākumā noskaidrojām, ko domā attiecīgās pašvaldībās iedzīvotāji, un pēc tam mēs aptaujājām pašvaldību cilvēkus. Un tad mēs skatījāmies, vai viņu skatījums uz apdraudējumu un risinājumiem, nu, tieksim, ka 100% sakrīt, bet viņš, vai viņš rezonē vai nē. Un tad bija pašvaldības, kur tik tiešām saskanēja šie viedokļi, ja? Bet tas bija neatkarīgi, vai mēs runājam par Latgali, vai neatkarīgi. Mēs runājam par Rietumu Latviju? Nē, neatkarīgi. Jāsaka, ka nu, mēs, šis pēdījums sākās vēl 18. Gadā, un tad tā situācija bija atšķirīga. Bet burtiski nu pat ir noslēdzies Latvijas transatlantiskās organizācijas un NATO atbalstītais pētījums par situāciju pierobežā, kur ir tieši, mēs esam skatījušies, četras lielas pašvaldības. Arī tur nav sinhrona situācija, arī tur ir atšķirīgi. Ja? Kaut kur šī draudu izjūta ar iedzīvotājiem vairāk sakrīt, kaut kur mazāk. Bet kur ir tā pastāvošā problēma, ka principā Rīgai šai gadījumā aizsardzības ministrijai arī
ka visiem, kas ir iesaistīti šajā X stundas novēršanā, ja, ir vairāk jāstrādā ar pašvaldībām. Un, piemēram, tā viena lieta, ko mēs atklājām, kas tiešām bija līdzīga visās pašvaldībās šajā Lato pētījumā, ir tā, kā, piemēram, klibo krīzes komunikācija. Jo, ja kaut kas notiek, tev uzreiz ir jābūt spējīgam ar sabiedrību komunicēt par krīzi līdzsvarotā situācijā. Tu nedrīkst radīt paniku, ja? Un šādas krīzes komunikācijas mācības nav notikušas šajos pierobežu reģionos. Tātad tā ir viena no nišām, kas būtu jāizlāpa. Bet arī vēl viena lieta, ko es gribētu kā tādu pozitīvu minēt, ir tā, ka Latvijā jau pāris gadus aizsardzības ministrija ļoti aktīvi strādā pie visaptverošās aizsardzības koncepcijas ieviešanas, kura kā reiz paredz, ka iedzīvotāji tiek veidoti par sabiedrotajiem bruņotajos spēkos. Bet šis process ir, nu, vispār aizsardzības sistēmē, bet šis process ir tikai aizsācies, jā, un... Ko gan tā zemesardzes veidošanas sistēmē ir diezgan labi jau funkcionē? Jā, bet zemesardze ir kaut kas cits, jā. Zemesardze patiesībā šodien jau ir, nu, viņi pieder bruņotajiem spēkiem, ne? Bet te ir runa drīzāk par iedzīvotāju, nu, kaut vai kādu nelielu ciemu pierobežā, jā, kura saskaras ar X stundu, un viņai ir jāzina, ko tajā brīdī darīt. Ja? Par to, kā Latvijas iedzīvotāji uzsver Krievijas ārpolitiku, un tur bija diezgan izteikts tas atšķirības starp tām divām lingvistiskās piederības grupām, ja latviešu vidu, nu, apmēram puse, runāja par to, kā par apdraudējumu, tad krievulodīgo vidu tikai viena piektā daļa. Vai šis varētu būt mainījies, vai šī eskalācija vēl aizvien ir, nu, ir saglabājusies, un vai tas ir kaut kāds mūsu, nu, iespējamais, nu, nezināmais vēl aizvien? Jāteic, ka situācija varbūt ir nedaudz uzlabojusies dēļ tā, ka notiek paaudžu nomaiņa, lai cik tas ciniski neskanētu, ja? Bet joprojām šī atšķirība Krievijas ārpolitikas novērtējumā latvisku un krievisku runājošo cilvēku starpā pastāv, jo tikko pagājušā gada oktobrī SKDS veic pētījumu arī priekš Manu un Inša Tenbuks pētījumu par Eiropas nākotni, Latvijas sabiedrības skatījums uz Eiropas Savienības nākotni. Un visās tajās lielākajās pozīcijās, kuras ir svarīgas Eiropas nākotnē, vai tā būtu migrācija, vai digitālie jautājumi, vai klimata pārmaiņas, tur nav atšķirība liela starp Krievu un Latvijas runājošo sabiedrību. Arī nu, paaudžu līmenī, ne? Nē. Nē, nu ir var, bet tur arī nav tāda vienota, kaut kur ir vecākā paudze pozitīvāk, kaut kur jauna paudze pozitīvāk, ja? Un piemēram, migrācijas ziņā jaunieši ir tolerantāk nekā vecākā paudze, bet kas attiecās tieši uz Krievijas ārpolitiku, nu tur nebija jautājums tieši par Krieviju, bet tur bija jautājums par ārpolitiskām orientācijām, un tur gan bija ļoti liela atšķirība, latviski runājošie, protams, ir par Eiropas un transatlantisko orientāciju, kamēr krieviski runājošie ir vairāk par neutralitāti, daudz vektoru, ārpolitiku un tā tālāk. Un tur, starp citu, arī ir viens secinājums, ko mēs ar Innu uzlikām uz papīra, ir tas, ka iepriekšējos pētījumos krieviski runājošie ir bijuši ļoti pozitīvi attiecībā uz Eiropas Savienību. Ja? Jo var braukt, var ceļot, var mācīties. Bet atbalsts Eiropas Savienībai ir krities krieviski runājošo vidu, un savā ziņā tas iet kopā arī ar tām simpātijām pret Krieviju. Un arī mums bija pētījums 15. 16. Gadā par krieviski runājošo kopienu Latvijā, un tur es atļāvos uzrakstīt, ka Krievu kopiena Latvijā ir sadalīta trīs lielās grupās, un identiskās, ja viena jau sēž Eiropā, viena joprojām sēž kaut kur Krievijā, bet tā viena trešā daļa sēž uz žogu ar vienu kāju vienā pusē, otru otrā pusē. Un arī tas pētījums runā par to, ka mums ir jādomā par
par tiem, kas uz tās žoga sēž. Un tad izskatās, ka visi šie notikumi, kas ir bijuši pēdējo 8 gadu laikā, un, diemžēl tos žoga sēdošos ir vairāk tā kā noslieguši uz to Krievijas pusi. Un tā noteikti ir tāda diezgan sāpīga tendence. Jo nekāda visaptverošā aizsardzības koncepcija nestrādās, ja tas lēmums, ko pieņem Rīgā, netiks uzskatīts par nozīmīgu kaut kur citur, te pašā kaut vai pierīgā vai kādā no Rīgas rajoniem. Tad faktiski, lai aizsardzības politika būtu efektīva, lai notiktu tūlītei rīcība un darbība, cilvēki nedrīkst ilgstoši šaubīties, ja? Viņi nedrīkst domāt, nu, kāds tas politiķis bija vakar Facebookā vai kāds viņš tur bija Twitterī vakar. Ja? Viņam ir jābūt pārliecībai, ka tas ir lēmums, kas strādā sabiedrības labā. Un šis, starp citu, arī ir viens no tiem iemesliem, kāpēc arī šajā pētījumā mēs liekam lielu uzsveru uz pašvaldībām. Jo, ja paskatās tos pašu eiro barometra datus, ja, tad uzticība pašvaldībām ir lielāka nekā saimai un valdībai. Tas nozīmē to, ka ja pašvaldībai ir cieša saika, tas, nu, sauksim Rīgu nosacīt, ja, tad pat, ja tam iedzīvotājam tas valdības lēmums nav tīkams un viņam negribas varbūt rīkoties un pakļauties, tad savukārt, ja to saka pašvaldības vecis tad vai sieva, tad viņš to darīs, viņš rīkosies un viņš atbalstīs. Tāpēc arī tā saikna ar pašvaldību ir tik ļoti svarīga. Bet savu citu, šajā te Eiro barometra pētījumā, es viņu arī ļoti daudz esmu izmantojusi, ir interesanti salīdzināt šos datus ar Igauniju. Jo, protams, ja mēs tur ņemsim Skandināvijas valsts, tad tur būs, nu, tur tie gaismas gadi, ja? Bet šie gaismas gadi uzticībā ir arī starp Igauniju un Latviju. Un tas liek ar vienu, nu, vairāk uzdot šos jautājumus, kāpēc. Mēs varam spekulēt, kāpēc, bet, nu, tās būs spekulācijas, te ir vajadzīgi, nu, krietni vienu tādu padziļinātu un fundamentālu pētījumu, kāpēc tas tā notiek. Un Covid krīze, principā, vēl vairāk to ir pastiprinājusi, ja? Tas nozīmē, ka no tāda drošības aspekta mēs esam, tas apdraudējuma situācija ir daudz lielāka. Jā. Tieši, nu, šo te neusticības dēļ institūcijā. Jā, tieši tā, un es tikko nosūtīju rakstu, kas ir veltīts valdības krīzes komunikācijai Covid laikā, ja, un būs tāds liels krājums, kur būs raksti gan no Brazīlijas, gan no Japānas, no Amerikas, respektīvi no dažādām pasaules valstīm, kuras ir skāris spēcīgi Covids, nu, kā valdības ir komunicējuši. Ne? Un, protams, visās valstīs ir problēmas, varbūt, nu, Somijā nav problēma, jo tur tā valdības komunikācija ir uzstādīta uz tādām ļoti labām sliedēm, un starp citu, Somija ir ļoti gatava X stundai, katrs iedzīvotājs zin, ko darīt, un tur arī tā krīzes komunikācija strādā. Bet tā ir problēma daudzās valstīs, bet rakstot šo rakstu, es tiešām konstatēju, ka ir ļoti daudz tādas, nu, acīm redzamas un brēcošas lietas, ko tu var atrisināt ļoti vienkārši, ja? Un, diemžēl, nu, tam netiek. Nu, piemēram, viena no tām lietām, ja, ir kaut vai saskaņot vēstījumus, ko tu saki starp dažādām struktūru vienībām, kas principā nebija otrajā periodā, ja, tagad viņš strādā labāk, bet sākotnēji bija diezgan lielas jēzgas. Nu, kaut vai tas pats stāsts, maskas nav efektīvas, ja, maskas var nevalkāt, viņas no Covid nepasargā. Ja. Līdz tam, ka, piemēram, šobrīd mēs vairs nelietosim auduma maskas, mēs lietosim tikai medicīniskās, vai ne, un respirators. Lai gan cilvēkam, kas ir pabraukājis pa pasauli un bijis tajā pašā Ķīnā vai Japānā vai Korejā, tur vispār cilvēki tik stulbas jautājums neuzdod. Ja? Viņi grib būt veseli, viņi liek tās maskas, vai ne? Nu, mums tas tiek uztaisīts par tādu karstu kartupeli, kur neviens tā līdz galam īsti atbildēt nevar. Ja? Man liekas, ka Vonnegut šajā situācijā ir pavisam derīgs, un paldies politikas zinātnes profesorei Žanetei Ozoliņai. Paldies jums!